Šis ieies vēsturē kā lielākais troļļošanas notikums. Un, protams, mēs runājam par WNBA un šo vīrieti. Viņa vārds ir Enes. Viņš ir NBA spēlētājs. Viņš ir apmēram 2 metrus garš un nāk no Turcijas vai kaut kurienes. Un viņš ir nolēmis uzņemties iniciatīvu un iestāties par sievietēm, kuras iebilst pret trans sieviešu dalību viņu sportā. Pārsteigums, pārsteigums! Un viņš to ir izdarījis, apgalvojot, ka ir sieviete un ka viņš pieteiksies WNBA draftā. Bet tagad tas ir kļuvis vēl pretrunīgāk, jo viņa tikko izraidīja no NBA dubultspēles, kamēr viņš bija uzvilcis šo kreklu. Sieviete, pieaugusi cilvēks, sieviešu dzimuma. Un, protams, šeit pilnīgi noteikti nav nekādas troļļošanas. Apskatīsim, kas patiesībā notika šajā pasākumā un izanalizēsim visu stāstu. Tas ir brīnišķīgi. Tātad, kā Kendisa Freedom tikko izraidīja no WNBA spēles, kad Čikāgas Sky spēlētāji mēģināja ar viņu sakauties. Laukuma malā. Un tieši pirms pārtraukuma šāda aina bija Windtrust arēnā. Pēc tam, kad Natāša Klauda guva šos punktus, viņa vēlējās, lai viņas balsi sadzird. Mēs esam runājuši par sarunām, kas notiek ap WNBA. Es domāju, paskatieties, ja jūs tiešām paskatāties uz viņa auguma atšķirību salīdzinājumā ar šīm sievietēm, domāt, ka būtu normāli vai pieņemami, ka tāds vīrietis sacenšas. Bet meitenes, viņš ar to vien neapstājas. Tas ir kļuvis par veselu notikumu. Un, kad es saku veselu notikumu, es domāju tiešām veselu notikumu. Labi, vēlreiz, te ir pasākums, lai jūs zinātu. Natāša Klauda. Un tieši pirms pārtraukuma šāda aina bija Windtrust arēnā. Pēc tam, kad Natāša Klauda guva šos punktus, viņa vēlējās, lai viņas balsi sadzird. Labi, dusmīga. Dusmīga. Šī sieviete ir dusmīga. Un viņi izņem un burtiski izņem Enisu no spēles. Labi, atbrīvojās no viņa. Viņi viņu izstumj ārā. Un te ir intervija, labi, ko viņš nesen ir sniedzis, runājot par šo lietu. Un es gribu būt ļoti skaidra. Enes to nedara uzmanības dēļ. Viņš to dara, lai aizstāvētu WNBA sievietes, kuras vienkārši vēlas sacensties ar sievietēm. Un viņš izsaka ļoti, ļoti vienkāršu domu. Kāpēc vispār vajag NBA un WNBA, ja jūs atļaujat trans sievietēm piedalīties WNBA? Vienkārši izveidojiet vienu sporta līgu, un mēs visi sacentīsimies kopā. Es domāju, kāda tad ir atšķirība, vai ne? Un WNBA patiesībā nezina, ko ar to iesākt. Izsakoties pēc iespējas vienkāršāk. Es tev uzdošu jautājumu, uz kuru, manuprāt, gribētu atbildi saņemt tik viens Amerikā, pat visā pasaulē. Vai jūs esat sieviete? Nākamajā pavasarī es izmantošu savus talantus un pievienošos WNBA. Bet šādi tu atņemsi iespēju kādai sievietei. Saskaņā ar viņu noteikumiem, ja es iziešu laukumā un identificēšos kā sieviete, man ir atļauts spēlēt. Un es esmu gatavs spēlēt. Šie ir noteikumi, ko viņi paši izveidoja. Un patīk, vai ne tā tas ir? Tu ej, lūk tā. Tas ir tas brīdis, kad tiek provocēts. Viņš patiesībā ir izteicies, ka tas nav provokācija. Un šis ir notikums, kas tam visam ir priekšā. Cilvēki nav īpaši apmierināti ar viņu. Bet atkal, viņš vienkārši mēģina pierādīt savu domu. Proti, tas, ka es paziņoju, ka esmu sieviete, nepadara mani par sievieti. Un tas, ka jūs visi redzat atšķirību, bioloģiskās atšķirības, nepadara šo situāciju mazāk absurdu. Es viņu neaiztieku. Es tikai saku, ej dirst, tu biji nožēlojams līgā. You were sorry in the league. You wouldn't even do good in this league. You ain't good here. Es tiešām ticu, ka šis noteikti ir viens no iespaidīgākajiem politiskās troļļošanas brīžiem visā vēsturē. Jo ar to, ko viņš šeit dara, viens pats, viņš pierāda visu, ko pret transpersonām vērstā kustība sportā ir apgalvojusi visu laiku. Viņš raksta šeit, vienmēr sievietes ienīst citas sievietes. Te viņš ir uzvilcis kreklu, stāv ārpus sieviešu toaletes spēlē, atkal uzvilcis to pašu kreklu. Te viņš ir 2027. gadā kā jaunā WNBA seja. Mans pirmais mērķis būs iedrošināt katru spēlētāju un katru treneri stāvēt valsts himnas laikā ar roku pie sirds. Tagad esmu diezgan pārliecināta, ka man tas patīk, jo tas viss ir par patriotismu, atgādinot visiem, ka mēs esam par Ameriku. Mēs ticam Amerikai, mēs ticam sieviešu un vīriešu sportam, un mums nav jāpiekrīt visām šīm ideoloģiskajām novirzēm, kas vienkārši ir kļuvušas par normu. Bet lūk, kā ir. Es nezinu, vai viņš joprojām ir NBA, vai arī viņa laiks NBA jau ir pagājis. Man droši vien vajadzētu to noskaidrot un saprast. Bet šis vīrietis ar to riskē ļoti daudz, ļoti daudz. Protams, tas ir kļūst par publicitātes triku, un tagad viņš kļūst par pret transpersonām vērstās kustības sportā seju. Un es domāju, ka tas ir lieliski, prieks par viņu, viņš to ir pelnījis, viņš tiešām ir daudz izdarījis. Bet tajā pašā laikā tas var nozīmēt, ka jebkura grupa, kas baidās no politizācijas, ar viņu negribēs saistīties. Ne ar reklāmas sadarbībām, ne ar spēlēm.
Es nezinu, vai viņš pēc šī vispār kādreiz varēs atgriezties NBA, vai viņi viņu pieņems. Tas nav skaidrs, un viņš ir nolēmis darīt visu, lai aizstāvētu sievietes. Un man tas ļoti patīk. Man patīk, kad vīrietis iestājas par sieviešu tiesībām, jo tieši šie paši vīrieši, ne viņš, bet citi vīrieši apgalvo, ka ir sievietes, kuras mēģina atņemt šīs tiesības sievietēm. Un galu galā viņi ir mēģinājuši visu trans sieviešu kustību padarīt to par transpersonu tiesību jautājumu. Bet tas ir pilnīgs un tieši sieviešu tiesību pārkāpums. Un tie ir vīrieši, kuri var un kuriem vajadzētu iestāties par sieviešu tiesībām. Tāpat kā sievietēm, protams. Bet ir skaisti redzēt vīrieši sakam, mēs zinām, ka mūsu uzdevums ir aizsargāt šīs sievietes. Mēs esam labi savos sporta veidos. Viņas ir labas savos sporta veidos. Ļaujiet viņām to paturēt. Vienkārši pasargāsim viņas. Un viņš dara tik daudz labi šajā jomā. Es domāju, paskatieties uz to. Tagad klausieties man ļoti uzmanīgi. Līdz šim esmu runājis ar 2 bijušiem NBA spēlētājiem, 3 galīgas spēlētājiem un 3 Eiropas spēlētājiem. Viņi visi ir teikuši, ka, ja WNBA nemainīs noteikumus, mēs esam gatavi pievienoties kustībai un apsveram iespēju paziņot, ka esam sievietes un iesniegt savus vārdus 2027. gada WNBA draftā. Uzklausiet mani, NBA līga maksā spēlētājiem $45,000 gadā, kamēr WNBA labākās spēlētājas pelna $1,4 miljonus. Šie vīrieši varētu nopelnīt papildus $1,355,000 gadā, vienkārši identificējoties kā sievietes. Noteikumi ir noteikumi. Viņš neatkāpjas. Šis vīrietis neatkāpjas. Jūs iespējams esat radījis kustības sākumu. Citi iespējams sekos jūs, piemēram. Kāds ir jūsu padoms? Ziniet, ir lieliski, ka es rādu piemēru, bet es gribu vienu lietu padarīt to visam skaidru. Es domāju, ka tas, par ko es iestājos un par ko iestājās mana kampaņa, atšķirās no tā, ko dara jebkurš cits spēlētājs. Kā es jau iepriekš esmu teicis, es neesmu šeit, lai izsmietu, apsmietu vai neizrādītu cieņu kādai grupai vai personīgiem lēmumiem. Tas, ko es daru, ir nozīmīgāks par klikšķu un uzmanības iegūšanu. Es nevēlos, lai viss šis pārvērstos par apsmieku un izsmieku. Es gribu, lai cilvēki mūsu vēstījumu uztver nopietni, tāpēc es gribu vienu lietu padarīt pilnīgi skaidru. Es neesmu saistīts ar nevienu citu spēlētāju vai ar to, ko viņi dara. Šo vēstījumu ir jāuztver daudz nopietnāk. Labi, es domāju, viņš tiešām nepadodas. Un šeit viņš raksta. Man ir ideja, kāpēc vienkārši nesapvienot NBA un WNBA? Ja bioloģijai vairs nav nozīmes, tad kāpēc vispār ir atsevišķas līgas? Noteikumi ir noteikumi. Visiem ģenerālmenedžeriem un WNBA komisārei. Raksti viņiem visiem, un viņi joprojām cenšas saprast, kas ir sieviete. Un viņiem patiesībā šonadēļ ir sapulce. Tas pastāv jau 30 gadus. Tāpēc padomā, cik tas ir necieņas pilni. Šāds apgalvojums pret visiem spēlētājiem, kuri patiešām spēlē šajā līgā tās vēsturē. Tātad, ja viņi nevar definēt, kas ir sieviete, Es domāju, ja viņi to nevar definēt, viņiem ir taisnība. Mums ir augstākās tiesas tiesnese, jo viņa nezina, kas tas bija. Starp citu, šī ir lieliska intervija. Es ļoti iesaku to visiem. Starp citu, šis ir Enes. Viņš raksta, lai sākas pāreja uz WNBA. Let freedom play. Es domāju, šis nav tāds vīrietis, pret kuru sieviete gribētu sacensties. Un atkal te viņš paziņo par dalību WNBA draftā. Tagad tas ir oficiāli. Es tikko paziņoju par dalību 2027. gada WNBA draftā aprīlī. Pievienojieties man šajā ceļā. Ieguldiet sievietēs, maksājiet sievietēm, pieņemiet darbā sievietes. Lainas kantors Frīdoms ir nolēmis izmēģināt spēkus WNBA. WNBA pašlaik neaizliedz vīriešiem, kuri identificē sevi kā sievietes, spēlēt līgā. Viņš dominētu WNBA, pat nemirkli nešauboties. Numur 1 talants WNBA vēsturē. Viņš nejoko, puiši. Viņš atkal nejoko. Šeit viņu pavada prom no pasākuma, jo sievietes uz viņu sadusmojās. Paskatieties, cik viņš ir garš, paskatieties, cik viņš ir milzīgs. Viņš tiešām ir apbrīnojams cilvēks par to, ko dara. Viņš ir uzlicis visu uz spēles. Es to pilnībā atbalstu. Te ir visa intervija. Jūs varat to apskatīties. Vienkārši runāja par to, ka viņš aizstāv sievietes. Un man jāsaka, ja viņš tiešām spēlēs WNBA, tas būs pilnīgs spēles pavērsiens. Vai jūs varat iedomāties? Ne tikai skatītāju skaita ziņā, bet vai jūs varat iedomāties viņu un Sofiju Cunningham kopā spēlē pret saviem pretiniekiem? Tas visu sagraus. Un kā viņš saka, tas ir pazemojoši un aizskaroši visām sievietēm, kuras ir spēlējušas. WNBA pat nezina, kas ir sieviete. Es domāju, nopietni cilvēki, saprotiet taču. Tas nav vīrietis, kurš identificē sevi kā sievieti. Viss, punkts. Vienkārši skaidri, nekas sarežģīts.
Ja jums tik ļoti rūp transpersonu tiesības, tad izveidojiet transpersonu līgu un ļaujiet viņiem spēlēt pašiem. Es nezinu, vai kāds to skatīsies, un iespējams tas nav labs finansiāls lēmums, bet nekad nevar zināt. Lieciet viņus mierā, bet nesagraujiet sieviešu tiesības savu woke ideoloģiju dēļ. Un Enisa šajā jautājumā pilnībā iesaistās. Paldies par uzmanību šim jautājumam!